Sveicināti, godātie skatītāji, studijā viesi uzņēmuma Talentor, kas ir personāla atlases uzņēmums valdes locekla Katrīna Ošlie. Un Līdija taksī direktors Normunds Nurks. Sveicināti. Un mēs runāsim par to, kādi stereotipi valda varbūt darba devēji prātos, kad viņš pieņem darbinieku, un kas tiešām būtu jāzina darba devējam, ko iesaka personāla atlase. Un šajā gadījumā varbūt par tiem galvenajiem stereotipiem, kādi mums ir tie stereotipi, kur kas drīkst strādāt, kur kas pieprasīts vairāk vīriešu sievietes, veci jauni. Jā, nu es no sākuma gribu pateikt, ka stereotipi tā ir tāda lieta, kas piemīt mums visiem, tas vienkārši mums palīdz ātrāk pieņemt lēmumus un ātrāk tā kā saprast, norientēties situācijā, bet vienmēr vajadzētu būt nedaudz kritiskiem un tiešām pieķert sevi rekumans stereotips un iedziļināties jautājumā pēc būtības. Un tie stereotipi, ko es tā vairāk pamanījusi visbiežāk personāla atlasē, ir saistīti tieši ar to brīdi, kad mēs atveram kandidātu CV. Un kad mēs ieraugam, ka kandidātam kā hobijs ir ierakstīts, piemēram, grāmatu lasīšana, tad bieži vien tas stereotips ir tāds, ka tas būs grāmatu lasītājs, tāds ļoti mierīgs, tāds vienpatis noteikti, viņš jau mums tādā aktīvā komandā nebūs piemērots. Vai tieši otrādi ir ierakstīts, ka cilvēks spēlē basketbolu brīvajā laikā, tad tas būs īstais komandas spēlētājs un tas mums tagad der. Bet tad, kad sastopamies ar cilvēku klātienē, tad mēs ieraugam, ka varbūt tā aina ir pavisam savādāka. Un, protams, šādi stereotipi ir gan attiecībā uz izglītību, gan uz dzimumu, gan vecumu. Un bieži vien mēs dēļ vecuma vai dēļ dzimuma uzreiz nolemjam, vai mums tas kandidāts derēs vai nederēs. Jā, bet atkal no vienas puses ir arī tādi uzņēmumi, kas tieši māc, kā ir jāraksta pareizi CV, lai tevi izvēlētos tieši, teiksim, tas vai tas uzņēmums, lai tev iedotu darbu. Un tad tur tā grāmata lasīšana laikam tiek iemācīta, ka tas noteikti jāraksta, tas liecinās par tavu plašu redzesloku, bet varbūt cilvēks arī domā, man nav, bet tagad viss raksta, ka grāmatas jālas, varbūt es tā ierakst, bet to var sarunā sajust, ka viņam tomēr tā grāmata lasīšana varbūt nav tas galvenais hobijs, ko viņš ir ierakstījis. Labs intervētājs to atklās ļoti ātri, jo vienkārši uzprasīs, kas ir pēdējās trīs grāmatas, kas ir izlasītas un palūks pastāstīt. Tā kā tas ir ļoti viegli atklājams un tāda viegla piemelošana CV ir diezgan izplatīta, gan tiesa biežāk attiecībā uz svešvalodas zināšanām, kad cilvēki raksta, ka viņiem ir sarunvalodas prasmes angļu valodā vai krievvalodā, un kad tu pamēģini runāt, tad izrādās, nav tur tā sarunvaloda nekāda. Tā kā visu var noskaidrot vienkārši padziļināt, uzdodot jautājumus par šīm lietām. Vai, piemēram, veicot šo darbinieku profesionālo atlasi, vai ir izkristalizējušās mūsdienās arī tādas lietas, kur strādā tikai sievietes, tikai vīrieši, kur jūs pat sakat, ko jūs sievieti būdam nākat tomēr uz tādu darbu? Taisnību sakot, mana praksa parāda, ka gan sievietes, gan vīrieši tiek galā ar ļoti pat, varbūt savam dzimumam netipiskiem uzdevumiem, lai gan, protams, ir šādi stereotipi gan pašu kandidātu galvās, gan arī darba devēja galvās. Un bieži vien darba devēja, piemēram, nolem, ja lūk nāk sieviete un viņai ir vairāki bērni, tad jau tie bērni slimos, viņi nevarēs atnākt uz darbu. Skaidrs, mums tāds darbinieks nav vajadzīgs. Lai gan mūsdienās taču ir pieejamas auklītes un ir vecmāmiņas, kas palīdz, un ir daudzas uzņēmīgas sievietes, kas vada uzņēmumus un liels biznesus un brīnišķīgi tiek galā ar šo situāciju. Un tajā pašā laikā vīrieši, mēs zinām, piemēram, skolās vai bērndārzos ir ļoti maz vīriešu audzinātāji vai skolotāji, bet cik viņi ir brīnišķīgi pedagogi bieži vien un cik viņi ļoti labi spēj tikt galā ar šiem uzdevumiem. Tā kā, tie ir tiešām tikai stereotipi. Tie ir tikai stereotipi, un arī jūs tomēr, Līdija taksī, tur tomēr strādā gandrīz tikai dažādi vecuma meitenes, jāsaka. Jā. Tur neviena vīrieša nav, tikai jūs kā vadītājs, vai jums bija kādi iepriekš firmas, bija kādi aizspriedumi vai tāda firma dērēs, kuri tikai sievietes, vai tur atkal nebūs problēma, tur vienai bērni, tur slimos, tur atkal kundze kāda cienījamos gados jau ir atnākusi. Kā jūs uztverāt šo savu firmas veidošanu bez stereotipiem? Jā, godīgi sakot, pat no pašiem pirmsākumiem faktiski mēs centos jau uzreiz norobežoties no tādiem stereotipiem, jo pretējā gadījumā tur jau zustu tā pati koncepta jēga Līdija taksī, ja, kad ja tu jau sāc biznesu ar tādu domu, ka tev tur
nāks un kaut kas nebūs tā kā vajag, nu, tad tam nav jēga. Es jau sākumā ticēju, ka nu, tas ir tikai stereotipi. Es to biju arī pārliecinājies darbā. Un uzreiz uz šo sludinājumu, ka meklē sievietes taksometru vadītājs, atsaucās daudz? Ļoti daudz jaunas atsaucās. Jaunas vecas? Dažāda vecuma. Un atkal, kā jau minējām, tad nu, īstenībā vecumam šeit nav absolūti nekāda nozīme. Vairāk tām profesionālām iemaņām, braukšanas iemaņas, apkalpošanas kultūra, komunikācijas prasme. Nu, tas ir tas pats būtiskākais. Nu, piemēram, ir arī kāds stāsts, ka atnāca pie jums darbiniece un teica, es līdz šim strādāju pilnīgi nesaistītā uzņēmumā, bet kāds ir tas pārbaudes laiks vai jā, tā ir ikdiena, kad ļoti bieži, principā tas ir gandrīz katru reizi, kad cilvēks nāk uz darbu pārnām, viņš uzsver tieši to, vai, bet es neesmu taksisti bijus, es nu tā nezinu neko un kā, nu es te tagad iedzīvošos, jā, tad tas ir tiešām tikai stereotipiski domāšana, jo patiesībā visu nepieciešamo mēs iemācam un te ir pat vēl tieši vēl vēlams, lai viņai nebūtu tā taksometra pieredze, jo ļoti bieži taksisti iemācās maigi sakot ne to, ko viņam vajadzētu mācēt, ja? Un tā kā mēs viņu iemācām no nulas un iemācām tieši tā, kā ir vajadzīgs. Un kā pasažieri reaģē uz sievieti taksometra vadītāju? Vai starp citu, vai Katrīna, jums nav nācies braukt ar lēdī taksī taksometru? Ir nācies, ir? Jā. Nu, un es varu teikt, ka es kā klients noteikti arī esmu pakļauts stereotipiem, un man ir tāda sajūta, ka ja mašīna, auto, nu, taksī, ja, vada sievieti, tad tas būs tāds drošs brauciens, ka tur nebūs riskanta un agresīva braukšana, ka es droši nonākšu galvpunktā, būs laipna un jauka tāda gādīga apkalpošana. Un bija? Jā, bija. Patīkami dzirdēt. Un ko pasažēri citi pārsvarā kopumā sāka? Ir varbūt nav tāda labdabīga noskaņot, bet varbūt ir protams, taisni brīžiem gadās arī nikni, un tā jau ir tā vadītāja kā profesionalitāte visādas provokatīvas situācijas novērst. Nu jā, izdodas. Jā, nav... protams. Meitenes māk turas to savu, teiksim tā, tur vajadzīgs tāds ir kaut kāds, kā lai to saka, nu atrast kaut kādu kompromisu, lai neizprovocētu to kašķi, jo taksometra vadītāja amatā kašķi var ļoti viegli atrast. Nu jā, un meitenes ir meitenes, viņas, teiksim, kā tiek galā ar jumtiem, nav noslēpums, ka tagad ir atkal uzpeldējis jautājums par jumtu būšanām taksometru zonā. Vai jums arī tādi jumti nākuši priekšā? Jūs to 90. Gadu jumti, ja, terminoloģija lietoja. Nu, tipa tā. Nu, jumti, jā, nu, jumti kā tādi, protams, ja mēs runājam pa jumtu, nu, nav tādi, tas sen jau vairs nav, bet ir, protams, veidi, kā risināt dažādas šādu veidu situācijas. Tam ir gan apsardzes dienesti, gan puiši ir visādi, un arī es pats esmu traucies palīgā meitenēm, ja ir nepieciešams, bet, nu, tādas situācijas nav bieži. Nu, ir tā, sakot, tie nerakstītie taksometra likumi, ja, pilsētā, kurus mēs arī cenšamies, pirmām kārtām nedaudz ievērot, otram kārtām tādī sadals zonās, kur risinās šie konflikti, mēs arī lielā mērā neesam iesaistīti. Mums lielākā daļa korporatīvie klienti un tā vecerīgas teritorija, kur lielākā mērā tie kašķi ir, mēs tā kā tur īsti nemaz nelienām. Tad pret jums konkurenti var teikt izturs ar zināmu tādu pietāti, tādēļ, ka jūs neesat tajā kutelīgajā zonā? Nu, pa lielam jā, bet nu, mēs tomēr tos nerakstītos likumus mēģinām ievērot, cik nu ir iespējams. Likums. Nerakstītie likumi ir, protams, neapšaubām. Jā. Un gan mūs par to respektē, gan arī mēs mēģinām viņus respektēt. Nu, kaut kā apusēji tā sapratni ir. Vai ir arī tādi nerakstīti likumi personālā klasē, teiksim, ka nu, cilvēks it kā gatavojas iziet kādus zināmus kursus, un tomēr tur ir kaut kāds zināms kritērijs, ko jūs varat ieteikt tālāk darba devējiem, kāpēc viņi neņemt, lai gan visur tur ir plus visās atbildēs. Mm. Ir tādi slepenie kaut kādu vai... Nu, viņi varbūt nav nemaz tik slepeni, diezgan jau arī visiem zinām un atklāti, jo beigās... Mūsu kandidāti izvēlē, viss nosaka šī kandidāta personība. Un tas kandidāts varbūt formāli atbilst, viņam ir iepriekšējā pieredze, viņam ir viss valodas zināšanas vajadzīgā izglītība, bet kā personība, nu, piemēram, saskarsmes prasmes risināt konfliktus, ir diezgan vāji attīstīts, un tad mums nāks tādiem izciliem kandidātiem arī atteikt. Atkal savukārt varbūt cilvēkam nav tik perfekta izglītība un nav tik perfekta pieredze, bet viņam ir tik labs nu, tās iemaņas un prasmes tā kā personībai tajā vidē darboties un uzvesties, ka mēs ticam, ka viņš tās pārējās lietas vienkārši apgūs, bet tā personība ir kā tāds kodols, nu, kur nu, tad arī mums tas ir galvenais tajā brīdī. Kas jums atlasa darbiniekus? Arī speciāla firma vai jūs paši sanākat kopā? Mēs paši mūsu vadības komandu atlasa un katram ir savs
pienākumus, kādas prasmes viņi pārbauda, tad man patreiz ir tas gods pārbaudīt braukšanas iemaņas, pat cik es pats esmu diezgan profesionāls autovadītājs, negribas lielīties, bet diezgan liela stāža. Jā, tā kā to es pats personīgi, jo tas mums ir pats svarīgākais. Nu jā, un vēl man bija viens tāds jautājums pierakstīts, ka kā sievietes apgūst tehniku, vai viņas saprot, ja motorā ir kāda ķibela, viņas zina, vai tomēr viņas tur vai? Nu, viņām ir attiecīgi instruktāžu, nu tajā kal dažādi, kā kurš izprot to visu, kā jau jūs pareizi teicāt, ir kas izprot, ir kas mazāk izprot, tādēļ ir tehniskā atbalsta dienas, kas par to rūpējās, bet nu tās elementārās lietas, protams, kad ir jāzina, ka tur iedegās sarkanā eļļas lampiņa, ka tu tālāk nedrīkst braukt. Mēs nesen pirms kādu laiku šeit studijā runājām ar vienu profesoru, kurš ir, teiksim, vecuma pētnieks ar gerontologu, un viņš teica, ka nevajag baidīties uzsākt darbus, jebkādus nezināmus, jebkurā vecumā, un ka Latvija vispār noveco, cilvēki daudz aizbrauc, maz dzimst un noveco, un līdz ar to sabiedrībai ir jau jārēģē uz jauniem virzieniem, teiksim, nodarbinātībā, jāpiemēro jau darbi, nu arī vecākiem cilvēkiem. Jums tas izdodas. Noteikti, viennozīmīgi. Bet jums personāla atklāsts tomēr pieprasa būt cilvēkus tomēr spēkgados un jauns. Es atzīšos, jā, ka pārsvarā, pat arī tādām vadītāju pozīcijām, kur it kā vajadzētu jau būt zināmai dzīves pieredzei, tomēr ir viena robeža, pār kuru darba devēji nelabprāt vēlas iet, un tas ir apmēram ap 50 gadu. Un ja kandidāts ir vecāks par 50 gadiem, tad viņš nav tik vēlams. Un man ir ļoti žēl, ka tik liela daļa Latvijas profesionāļu netiek izmantot un iesaistīt darba tirgū. Lai gan ārzemēs, cik var novērot, tur viss tādā kaut kādā līdzsvarā zināmā turās. Man liekas, jo vairāk novecos paši īpašnieki un augstākā vadība, jo vairāk viņi spējas pieņemt arī tos savus vienaudžus savās kompānijās. Tātad būtībā stereotipiem tomēr nav izšķiroša nozīme mūsu gadsimtā, cik es varu saprast. Galvenais būt, nu, tā kā apzināties tos savus stereotipus. Viņi būs, viņi ir, bet apzināties un būt tādiem nedaudz paškritiskiem. Vai ne? Nu, lēdī taksī par to, lai mainītu tos stereotipus, ka domāšana noteikti. Un tas arī dzīvē izdodās, godīgi sakot. Tas, ko jūs minējāt, es nezinu, mēs neesam saskārušies ne ar vecumu problēmu. Kundzes dažādos gados mums nāk un viss ir ļoti super. No vecuma es pat tā, nu pat ja ļoti piekasīgi domāt, nu es nevaru iedomāties, kas tas varētu būt pa šķērsli, kādēļ cilvēks tur, piemēram, 60 gados nevarētu vadīt taksometru. Jā, es pilnīgi piekrītu. Kāpēc ne, jā. Jā, paldies par informāciju, paldies par atnākšanu un paldies par zināmā mērā stereotipiskas domāšanas pagriešanu, varbūt savādākā virzienā. Paldies. Paldies. Paldies jums.